Mēs taču visi zinām, ka Volvo ir sociāli visatbildīgākais ražotājs pasaulē, un jau sen ir paziņojis, ka visi tā automobīļi pavisam drīzā nākotnē būs, ja ne pilnībā elektriski, tad noteikti elektrificēti. Un es nevaru saprast, kāpēc visi pasauli un ielas nav pilnas ar Volvo elektromobīļiem, jo pagaidām viņi ir izspieduši tikai vienu, turklāt tas pats pie mums ir ieradies ar vismaz 2 gadu nokavēšanos, taču galu galā tas ir noticis. Volvo XC40 elektromobīls ir nonācis mūsu testā. Elektriskais crossovers, kura pilnais nosaukums ir Volvo XC40P8 Recharge, ražots Beļģijā uz Volvo kompaktā crossovera XC40 bāzes. 2018. Gadā XC40 tika atzīts par Eiropas gada auto, un paralēli tīra benzīna versijām tiek ražots arī kā lādējamais hibrīds. Pilnībā elektrisks XC40 bija gatavs jau 2019. Gadā, taču pats svarīgākajos tirgos to sāka tirgot vien gadu vēlāk, un vēl gads bija nepieciešams, kamēr tas sasniedz mūs. Bet par to nav ko žēloties. Pa šo laiku XC40 ticis pie siltumsūkņa, kas jaunākajos elektroauto aizstāja mazāk efektīvo elektrisko apsildu un kondicionētāju. Mūsu reģionā Recharge uzreiz pārdod ar īpaši šim modelim paredzētām vissezonas riepām, kas testa automašīnā gan bija aizstātas ar īstām ziemas riepām. 2 elektromotori. Vairāk nekā 400 zirgspēku sumārā jauda. Nu, tas taču galīgi neizklausās pēc Volvo, vai ne? Paskatīsimies, kas tad dzīvo šeit priekšā. Tā, labi, labi. Opiņā! Nu tur var ieliet logu šķidrumu. Un kas tad te? Nu, un te mums ir kastīte vadiem. Un tas būtībā arī ir viss. Arī remonta komplekts ir nolikts priekšā. Nu, droši vien, ka labākam izsvarojumam. Volvo kasti priekšā iesaucis par Frunk no vārdiem front un trunk, tātad bagāžnieks priekšā. Interesanti, ka neliela niša kabeļiem palikusi arī ierastajā vietā zem bagāžnieka dubultgrīdes. Tiešām nezinu, ko mēs tādi esam nogrēkojušies, ka mums tādi laikapstākļi ir uzsūtīti. Nu tā! Tātad Volvo XC40 elektromobīls. Kā zināms, Volvo visu cenšas taisīt tādu elegantu, bet arī lakonisku. Un šis automobils tam ir uzskatāms piemērs. Te nav starta pogas. Tiklīdz es iesēžos vadītājas sēdeklī un man kabatā ir atslēga vai atslēga ir iekšā, automašīna jau darbojas. Es varu likt draivā un viss mēs braucam. Šeit nav nekāda braukšanas režīma, nekāda sport, eko, šmeko, tur kaut kāda ekstrēmo režīma, nav arī speciāla bezceļa režīma, lai gan automašīna ārpus cietiem ceļiem ir diezgan tāda spējīga. Tā kā drausmīgi elementārs automobīls. Tik tiešām, ne lāpstiņu zem stūris, ne bremžu rekuperācijas režīma, nekā. Ņemiet mašīnu, kāda tā ir, un vienkārši brauciet. Vienīgais, ko Volvo vēl piedāvā, ir ieslēgt stingrāku stūri, vai kā Nissan Leaf, braukt ar vienu pedāli, retāk aiztiekot bremzes. Nu, vietā man šķiet, ka Volvo tomēr ir pārspīlējis ar to minimālismu, jo, piemēram, te ir virtuālais mērskala panelis, kurā neko daudz nevar izmainīt. Būtībā ir tikai 2 opcijas. Karte ir? Kartas nav. Vairāk nekā cita arī nav. Pie tam šeit es redzu, cik man ir palikuši baterijas procenti, bet es neredzu, kāda man ir atlikusī sniedzamība. Lai uzzinātu to, man ir jāskatās centrālajā displejā. Nu, šobrīd mums rāda 100 km, bet te arī nekā daudz nav. Info displejs veidots uz Android platformas, tāpēc šeit pieejami visi Google pakalpojumi, ieskaitot diezgan ciešamu navigāciju, dažādus atjauninājumus un personalizāciju, ievadot sava Google konta paroli. Vieta tālruņa uzlāde ir vai bez kontaktu vai ar C-type spraudņiem. Vispār super mīksta piekara ir elektriskajiem XC40. Standarta mašīnai noteikti tā nav. Un te mums ir izaicinošā maliņa. Es domāju, ka ne ar vienu Teslu šitien te mierīgi nevarētu pabraukt pāri. Mēs paskatāmies pa labi, paskatāmies pa kreisi un braucam, kur gribam. Elektromobiļa klirents ļauj daudz ko. Tāds tas saglabājas arī lētākajā modelī P6 Recharge. Tam ir tikai viens elektromotors, 204 zirgspēku jauda un tas ir par gandrīz 8000 eiro lētāks. Elektrisko Volvo XC40 ražo tikai 2 komplektācijās, Plus un Pro. Tātad nekādu R-dizainu un tam līdzīgi. Šī ir Pro. P
Pilnpiedziņas modeļa cena ir no 54 līdz 58 tūkstošiem eiro bez papildu aprīkojuma. Un nospiežot pedāli, top skaidrs par ko. Tā, nu kas mums tajā to pātrinājumu? Vai dieniņ! Nu, es nezinu, kāpēc zviedru elektromobīlim vajag 400 dzirgspēkus, bet man nav iebildumu. Sniedzamība ar vienu uzlādi esot 400 km un pat vairāk. Mums izdevās ieraudzīt pusi no tā. Tomēr jāņem vērā, ka ārā bija augsts, bet auto pilnīgi jauns. Un vēl, runājot par temperatūru, kā gan lai tiek pie silta auto, ja pametot vadītāja sēdekli, elektromobils izslēdzas? Nu, tam modernajos elektromobiļos ir domāti taimeri. Tāds ir arī Volvo XC40, rekums ir pamatklimata sistēmas vadība un stāvvietas sistēma. Un te ir divi varianti. Mēs varam uzsākt sildīšanu tagad, un tad automašīnas salons sildīsies arī tad, kad mēs mašīnā neesam, bet vislabākais ir uzstādīt taimeri. Un tas nozīmē, ka jums vispār nekas nav jādara, zinot, cikos jūs nākamajā rītā izbrauksiet, jūs uzliekat taimeru 20 minūtes iepriekš un uzreiz iekāpjat savā siltajā elektromobīlī. Un kas gan tā būtu par skandināvu ierīci, ja to nevarētu komandēt no viedtāruņa? Mājās svarīgi atcerēties pievienot XC40 Recharge pie uzlādes spraudņa, ja tāds ir uzlādes vāciņš atrodas kreisajā aizmugurējā spārnā. Elektriskais Volvo XC40 izrādījās daudz sakarīgāks un interesantāks automobils, nekā es biju iedomājies. Tam ir ļoti liela jauda, laba dinamika, no tam ir arī normāla sniedzamība pat tik nelāgos laikapstākļos un būtībā foršs auto. Protams, man laikam pietikt ar to priekšpiedziņas versiju, jo tā ir lētāka, tā arī tālāk var aizbraukt ar vienu uzlādi, no un droši vien, ka arī vieglāka. Taču mēs ar to priekšpiedziņas elektromobili noteikti neiebraukt tur, kur mēs esam pilnīgi mierīgi iebraukuši tagad un arī izbrauksim ārā. We'll be right back.